Jau 7. gadu pēc kārtas Daugavpils novada doma ir vieta, kurā rast iedvesmu un izdzīvot to profesiju pārstāvju darba ikdienu, par kuriem nākotnē vēlētos kļūt jaunā paaudze. Pateicoties skolēnu izrādītajai iniciatīvai un lielajai interesei, arī šogad Daugavpils novada doma piedalījās karjeras izglītības programmā Ēnu diena. Izvērtējot iesniegtās motivācijas vēstules un pieteikumus, no 34 tika izvēlēti 18 skolēni, kuriem tika piedāvāts sekot līdzi 14 novada domas speciālistu ikdienai. Lai arī prioritāte bija skolēniem, kas iegūst izglītību novada izglītības iestādēs, lielākais skaits skolēnu tomēr bija pieteicies no pilsētas skolām, kā arī no Krāslavas un Rēzeknes. Divi skolēnu pieteikumi tika apstiprināti no Vabolas vidusskolas un viens no Sventas. Viskuplāk pārstāvēti tika Daugavpils Krievu vidusskola licejs, no kura ēnot bija ieradušās trīs jaunietes. Viena no tām sekoja līdzi informācijas un sabiedrisko attiecību daļas sabiedrisko attiecību speciālistu darba ikdienai. Daudz interesējās par šīs profesijas niansēm un iespējām turpmāk savu dzīvi saistīt ar to. Ēna Irina Stepanova bija ļoti pretimnākoša, piekrītot ījusties sabiedrisko attiecību speciālistu amatā un intervēt pārējos Ēnu dienas dalībniekus. Angelina Andrejeva no Krievu vidusskolas liceja izvēlējās ēnot pašvaldības aģentūrā TAKA. Angelina ir 11. Klases skolniece, taču jau tagad skaidri zina, ar ko saistīs savu dzīvi nākotnē. Nu, es izvēlējos tieši šo profesiju, jo biju interesēta turisma un man bija interesanti uzzināt kaut ko jaunu par mūsu novada turisma iespējām un par karjeru, kuru var tālāk izveidot turismu. Kādas bija tavas cerības Ēnu dienai? Ko tu Man bija interesanti paskatīties, kā ikdienišķa dzīve notiek darbs un kā notiek darba diena, ar ko nodarbojas turisma speciālisti, lai tālāk saprastu, vai tā ir mana profesija vai jāizvēlas kaut ko citu. Jorans Dobkevičs no Daugavpils Poļu vidusskolas ēnoja novada domas priekšsēdētāju Janīnu Jalinsku. Man bija interesanti par pašvaldības darbību novada domē. Bija vēlme pagājušajā gadā arī te pastrādāt, bet nesanāca, diemžēl, un šogad, paldies Dievam, ir iespēja un ļoti interesanti, jo bija interesanti, kas strādā Daugavpils novada domē. Kāpēc tu izvēlējies iesaistīties Daugavpils novada domēs darbā? Nu, jo te es esmu dzīvis, te es dzīvoju, un man interesanti, ka katrs tas, nu, mans un mūsu novads, un kāda ir plāni nākotni, kā izskatās darbība šodien. Vai tu jau viedomājies, kur stāties pēc vidusskolai? Nu jā, protams, ir domas, jo ir jādomā par savu nākotni. Un kādi ir varianti? Nu, laikam tas būs politologija. Kā tu pats vērtē Daugavpils novada darbību? Ļoti visi strādā tā čaklī, aktīvi. Izskatās, ka, nu, piemēram, valsts institūcijas ir tā, ka bieži cilvēki steigā, tā ļoti maz ko dara. Bet te visi tā čaklīnam strādā. Tiešām ļoti skaisti visi izskatās pareizi. Man patika. Vita Kuzmicka no Daugavpils 12. Vidusskolas ļoti apzināti nāca ēnot izglītības pārvaldes vadītāju, jo savu nākotni noteikti vēlas saistīt ar izglītību. Savu profesiju gribu saistīt ar izglītību, un tādēļ man ir interesanti, ko tieši izglītības pārvaldes vadītājs par ko atbild. Kāpēc tu izvēlējies iesaistīties Daugavpils novada domas darbā? Nu, pirmkārt, es esmu novadniece, un tādēļ, manuprāt, būtu ļoti aktuāli tieši uzināt par darbu novadā. Kādas bija tavas cerības Ēnu dienai? Nu, es domāju, ka šī diena paies ļoti pozitīvi, man būs daudz foršu atmiņu, un es iegūšu jaunu pieredzi. Novadnieces, Vabolas vidusskolas audzēknes Zane Ozola un Liāna Atgone ēnoja kultūras pārvaldes vadītāju Ināru Mukāni. Ir vēlme saistīt nākotni ar kultūru un veidot kādus pasākumus un attīstīt savas idejas. Man ir tā kā idejas arī saistīt savu nākotni ar kultūru, veidot kaut kādus savus pasākumus un tā kā, nu, veidot savu nākotni ar šādu profesiju. Jo man tā šķiet interesanta. Kāpēc tu izvēlējies iestāties tieši Daugavpils novada domes darbā? Tāpēc, ka pati esmu no Daugavpils novada un ir interesantāk uzzināt, kas notiek savā novadā, nevis kaut kur citur.
Jau vairākus gadus pēc kārtas pieprasītākā vakance ir novada galvenā arhitekta, Daugavpils novada būvvaldes vadītāja Nansija Tamane. Viņu ēnot šogad bija ieradušās Rēzeknes 3. Vidusskolas skolniece Kristīna Garkalne un Viktorija Tarvide no Daugavpils Krievu vidusskolas licēja. Kāpēc tu izvēlējies ēnot tieši šo profesiju? Ja godīgi teikt, es gribu būt kļūt par arhitekti, bet tieši būvvaldes vadītāju es izvēlējos, tāpēc gribēju kaut ko nedaudz paplašināt, uzzināt tieši sevis dēļ. Nu, man liekas, ka arhitekta profesija ir ļoti interesanta un man patīk matemātika un man ir labas prasmes šī nozara. Jūs esat vispieprasītākā vakance dienā jau kuro gadu. Kā jums šķiet, kas to ietekmē? Nu, es domāju, ka ietekmē ļoti daudzi faktori, bet viens no galvenajiem, tomēr arhitekts kā profesija, tas ir visu aptveroša profesija un nozare, kurā sevī ietver gan ekonomiku, gan radošu pieju, gan cilvēka izaugsmi un attīstību kopumā. Tā kā es domāju, ka tas nav nekāds brīnums, ka tā tiek izvērtēts un arī jaunatne ir tālāk domājoša un apsver ļoti pozitīvi šo jautājumu. Daudzi skolēni savu izvēli ēnot tieši Daugavpils novada domē pamatoja ar to, ka līdzīgu vakanču nevienā no citām pilsētas iestādēm izsludināts netika. Daži no speciālistu pienākumiem skolēniem bija kas jauns un iepriekš nezināms, tā ka viennozīmīgi šīs dienas laikā tika gūta ļoti vērtīga pieredze. Vairāki skolēni anketās norādīja, ka vēlēsies ēnot Daugavpils novada domē arī nākamgad. Dienas noslēgumā skolēniem tika pasniegti apliecinājumi, kas kalpos gan kā attaisnojums stundu kavēšanai, gan kā novērtējums par dalību šajā akcijā.